Rīgas pašvaldības civilās aizsardzības komisijas sēdē dienesti atskaitījās, kas paveikts un kas vēl jādara. Secināts, dzīvībai bīstamu objektu galvaspilsētā vairs nav, taču iedzīvotāji aicināti joprojām netuvoties norobežotām teritorijām. Daudz viet vēl nav novākti sagāztie koki. Ir vietas, kur tikai tagad sāk parādīties ciklona posts, piemēram, ceļa seguma, iegruvumi un bojātas komunikācijas. Par kapsētām jālikvidē ir 195 koki, 40 jau sazāģēti, taču vēl darbs turpinās, ņemot vērā šo grūtības pakāpi, jo tie koki jāsazāģē pa gabaliem jāvad ārā, jo pieeja kapsētās nav gluži tik vienkārši kā braucot pa ceļu. Rīgas nama pārvaldnieks saņēmis 4000 rīdzinieku lūgumus palīdzēt, un to izpildēji vajadzēs apmēram mēnesi. Seku likvidēšana pašvaldībai jau izmaksājusi 1,1 miljonu eiro. Klāt tam jāpieskaita skolām un bērnu dārziem nodarītie zaudējumi – 500 000 eiro apmērā. Skolām un tātad izglītības iestādēm, ko mēs arī remontus veiksim, lai 1. septembrī var atgriezties bērni savās skolās. Un šī izdevuma tā ir tendence, kas turpinās augt. Pašvaldība savus īpašumus neapdrošina jau sen. Pirms vairākiem gadiem gan vērtēts, cik pašvaldības īpašumu apdrošināšana gadā izmaksātu. Tagad tas maksātu pēc tā brīža aplēsēm vairākas miljonus, tad no liederības apsvērumu pēc šāds pakalpojums toreiz netika izvēlēts. Protams, tas vienmēr ir risks, bet manuprāt, tam ir arī finansiāls pamatojums, un mēs kā liela pašvaldība vienmēr esam remontējuši visu, kas skādas laikā ir noticis. Protams, šādu vētru paredzēt nekad nav bijis iespējams kādus gadus iepriekš, bet, manuprāt, mēs tiksim galā. Rīgas pašvaldība plāno vērsties pēc atbalsta atbildīgajā ministrijā. Judita Čunka, Aigars Kovaļevskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.